Labdien, draugi! Jūs jau man sen sekojat, man tūlīt jau būs 100 sekotāji, tāpēc es jums gribēju uzdāvināt krūzi 100 abonentam uz šī krūze, un es uzdrukāšu virsū kaut ko foršu. Es tikai vēl nezinu, ko īsti, redziet tādu sarkanu, redziet tādu. Ui. Laikam nekas nav. Redziet kādu forši, redziet? Nekas nenotiks, izturīgi krūzi, varēsiet vairākas reizes mēs zemē un lietot. Jā, redzi? Un te kaut kas rakstīts ir ambitio... Jop, cik miziņa. Tad es jums varu uzdāvināt kurpes. Štāds. Dzē? Es vienreiz tikai esmu viņām gājis kaut kur ārā. Jūs varēsiet šito te. To tu nefilmē. Varbūt man vēl kaut kas ir. Es jums savējās čības. Ja? Abonējiet kanālu, nospiediet like. Davai, čau!